Tā, nu maukas, brēģi, sabāzuši te visur mašīnas, kā lai ārā tie. Tā, karoča. Jopcik, kas te par rindu? Fucking hell. Nu, te nekad nav bijuši proku šitādi. Jāmēģina tik garām kaut kā smuki. Bet ļētai fūrēji taču netikšu garām. Vai arī tikšu? Aiziet. Woo! Yeah! Fuck you! Blin, šodien darbā padirs sudrab ķēdi, kas man bija aprokas. Fucking hell. Jācer, ka Santa Klausa atnesīs jaunas ziemīšanu. Tā, karoči, šodien es gribēju parunāt pa vienu štēlīti. Pa čīkstoņiem, pa čīkstētājiem. Tātad satik vien čomu zālē, kur nebija kāda laika saticis. Ja? Un es viņam prasu, nu, kas ir vecais, ko uz džimu neeju vairs, un neesi redzētas sen. Un karoči, viņš sāk čīkstēt, stāsta, blīni, vecais, man tur bērns, tur no skolas jāsavāc, un tas un šās, un kaķis, un suns, un vēl tur huiņas, un kas, ja. Karoči, sāk čīkstēt, un ko es varu pateikt? Es varu pateikt tikai vienu. Nevajag birst. Nav tāda štēle. Nav tāda nevarēšana. Ja tu gribi, atrast tam laiku, ja tev to vajag, ja tev to gribas, tu atradīsi pa ļobom laiku. Man, piemēram, ir... Es strādāju 6 naktis nedēļā, ja? 6 naktis nedēļā. Man ir meita, kur es savāc no skolas, ja? Un vēl viss kaut ko. Es vienalga paspēju 4 dienas nedēļā aiziet uz zāli, patrenēties, uzfilmēt, ko es esmu trenējies, izbraukt ar boci, uzfilmēt video, samontēt video un vēl 2 video nedēļā ielikt. No? Kā tas ir nevar? Varu, visu varu, ja gribu. Tā kā šitā čīkstēšana, tas ir, to varētu pat ne tikai par treniņiem, teiksim, teikt, to attiecināt, da jeb uz ko, pilnīgi jeb ko. Jā? Tā kā es nerunāju par tiem, kam nevajag, ja, to, kam nevajag, tam nevajag, bet es runāju par tiem čīkstētājiem, kas saka, blīn, es jau gribu, bet man laika nesanāk, es nevaru, šitā te huiņa zene. Tas ir pilnīgs sviests, pilnīgs bullshits. Ja vajag, ja gribas, tad visam var atrast laiku. Nu, un sakarā ar visu šito, es tielikšu vienu viģiku šodien, kur es, nu, tas gan nav filmēts. Nav filmēts tagad, jo tagad ir tāda, ka ziemiņa bišķiņa, bet tas ir filmēts vasarā, un tas ir piemērs, kā, teiksim, nu nesarāk tajā dienā, teiksim, vai gan var ģimene aiziet uz parku, jā, pavadīt laiku, pavadīt dienu, un arī pat tad var iestarpināt maz treniņu, jā, pa vīdu, un tā kā, teiksim, piemēram man, jā, es, ja es neesmu patrenējies, es neesmu savā ādā, jā. Tā kā mierīgi arī tad var iestarpināt vien fikso treniņu un beigās visiem jautri. Tā kā, nu, ievērtējiet, kā man liekas, pīri jautris vidiks sanācis.